Un tomēr šobrīd redzam, ka tieši šāds variants tiek virzīts. Nevajag vēl joprojām par to musināt cilvēkus? Jā, es domāju, ka ļoti daudz publiskā telpā ir šī te musināšana par to, ka Rail Baltica projekts ir neveiksmīgs, ka viņš netiks īstenots, ka viņš īstenos daļēji. Bet es par Rīgu, un mēs zinām to Rīgas scenāriju Jā, šobrīd. Un arī tas, ka Rail Baltica projektam nav jāiet caur Rīgu, ir visādi pētījumi, opozicionāri pētījumi par Rīgas cilpu un visādi pārspriedumi par šo Linkārt, tēmu. Kungs, te ir naudas jautājums. Visi zina, ka tas ir naudas jautājums. Jā, bet pēc būtības Rīga, Rail Baltica līnija bez savienojuma ar Rīgu nevar pastāvēt. Tas vienkārši nav ne ekonomiski, ne politiski, ne arī strateģiski iespējams. Bet tad man ir jautājums šajā situācijā, kur no Eiropas ir ļoti skaidrs signāls, ka vismaz līdz 30. Gadam tieši Rīgas posmam naudas nebūs, tad ko jūs sakāt, kas tagad būtu jādara? Acīm redzot, tas ir par to, ka tie cilvēki, kas šobrīd vada projektu, stāst, skaidro par to, kāda ir secība, kā projekts tiek īstenots. Un tas, ka projekta būvniecība notiek pa kārtām, un pirmajā kārtā mēs būvējam, piemēram, no Rīgas lidostas līdz Lietuvas robežai, tas nekādā gadījumā neizslēdz to, ka pēc tam būvēsim arī Rīgas Jūs būtu labāk izskaidrojuši Eiropas komisijai un Latvijai būtu iedot naudu. Tā es saprotu. Es uzskatu, ka jā, mēs esam pazaudējuši kādu gadu no tā, ka nav Latvijai skaidrs stratēģijas, kā projekta īstenot pa fāzēm. Labi. Un man ir gandarījums, ka es redzu, ka pakāpeniski šis projekts atgriežas tajā būvniecības stratēģijā, ko mēs iecerējām 22. Gadā.